Re, viss ēters ir te! Latvijā turpin ierasties cilvēki, kuri bēg no kara šausmām Ukrainā. Latvijas sabiedrība ir ļoti atbalstoša dažādos veidos, sniedzot visu iespējamo palīdzību šiem cilvēkiem. Piemēram, vietnē Ziedot LV šim mērķim saziedot jau vairāk nekā 5 miljonu eiro. Dažādu atbalstu sniedz arī valsts un pašvaldības. Nākamnedēļ Rīgas kongresa namā atvērs vienotu atbalsta centru iedzīvotājiem no Ukrainas. Un bēgļus no Ukrainas gatavojas uzņemt arī Valka. Šobrīd tiešraidē mums pievienojies Valkas mērs Vens Armands Krauklis. Labdien, Kraukļa kungs! Vai ir zināms, cik cilvēku no Ukrainas ieradīsies Valkā? Un kas ir šie cilvēki? Tās ir ģimenes? Varbūt vecāki cilvēki, kas dodas pie saviem radiem? Diemžēl precīzu skaitu mēs nevaram nosaukt. Pirmajā kārtā rīt iespējams tie būs ap 30. Mēs koncentrējamies sadarbībā ar Ukrainas valsts izlases basketbolā galvenā treneri Ainara Bagatska un viņa sieva Ilze, kas koordinē Ukrainas pusē šo te norisi tieši uz bērniem, kuri trenējās basketbolā. Tās ir basketbola skolas. Bija doma, kad jau aizvakar būtu ieradusies pirmā grupa 14 bērni un 5 mammas, bet beigās tika nolēmts, ka viņi būs Valmierā. Un šodien mēs jau gaidījām pirmo grupu, taču, diemžēl, situācija Ukrainā ir ļoti sarežģīta, visgrūtāk ir tikt vilcienos līdz Ļuvivai, un arī šī grupa faktiski vilcienā neiekļuva. Un tagad notiek koordinācija, lai viņiem palīdzētu, lai viņi tālāk varētu tikt līdz Ļuvivai un no Ļuvivas uz Varšavu, un tad Varšavā viņus jau ar autobusu atveda uz Valku. Mēs esam gatavi kopumā uzņemt 70 šos pusaudžus, bērnus, viņu mammas, kurām arī ir bērni mazāki, bet cik tieši viņi būs pirmajā reizē, mēs nezinām. Ir pilnīgi skaidri izveidot sistēma, 3 reizes dienā barošana, viņi varēs turpināt treniņus, ja vajadzēs būs psihologa palīdzība, visas mītnes ir sagatavotas. Mēs arī lūdzām iedzīvotāju palīdzību ar gultas veļām, un tur atsaucība bija milzīga. Tā ka es ceru, ka rīt pirmie bēgļi tad būs pie mums. Jā, es tieši gribēju jautāt, kāda bija atsaucība no vietējiem cilvēkiem. Vai jums ir viss nepieciešamais, lai izmitinātu šos cilvēkus šobrīd? Jā, mums ir viss nepieciešamais. Mums ir arī rezerve. Cilvēki pieteikušies savās mājās uzņemt, bet pašlaik mēs koncentrējamies uz diviem ļoti komfortabliem internātiem. Mēs arī sāksim pārveidot vēl vienu kārtu bijušo skolu bēgļu uzņemšanai, jo es pats vakar atgriezos no Ukrainas-Polijas robežas reālo situāciju redzēju, iepazinos ar tām amatpersonām, kas tur koordinē bēgļu kustību. Un ir pilnīgi skaidrs, ka, diemžēl, vismaz pagaidām bēgļu skaits pieaugs. Ir milzīga cilvēku masa, kas ir ceļā, kas cenšas ienākt šajos vilcienos, un tādēļ mums jābūt gataviem uz krietni lielāku cilvēku skaitu. Kraukļa kungs, ja jūs sakāt, ka bijāt tur uz vietas un redzējāt to situāciju, kā jūs vērtējat varbūt to kopējo bēgļu plūsmas koordinēšanu? Vai viss tiek darīts pietiekami, nu, tā teikt, kvalitatīvi un efektīvi? Polijas puse, Polijas pašvaldības ir izdarījuši milzīgu darbu. Visur pretī šiem pārējais robežu punktiem ir izveidoti īpaši bēgļu centri, kur ir sagatavotas gan gultas vietas, kur viņi tiek pabaroti, medicīniskā palīdzība tiek sniegta. Un tieši šeit es gribu teikt tiem brīvprātīgajiem, kuri brauc tieši uz robežu un mēģina tur uzreiz paņemt bēgļus vai atrast tādus, kas grib nonākt Latvijā. Es domāju, ka tagad to nevajag darīt, vajag koordinēties ar mūsu nevalstiskajām organizācijām. Un, jo no šiem robežu punktiem bēgļus bez maksas poļi nogādā šajos pārvaldes centros. Un es domāju, tas ir daudz labāk, ka tur cilvēks var nedaudz atvilkt elpu, nomazgāties, atpūsties un tad doties uz Latviju. Jo tas ceļš uz Latviju jau arī gana garš. Lielākajā daļā gadījumā tie bēgļi līdz robežai ir ceļā pavadījuši vairākas diennakts. Viņi ir ļoti, ļoti noguruši, un lai viņiem ir šī atelpa, un piedomājam arī tad tur var novērtēt arī to, kurā brīdī, kuris tad sasēstos šajā transportā. Kas Latvijai būtu jāizdara? Esmu pilnīgi pārliecināts, ka Latvijai uz vietas ir jānosūta arī savus koordinators, gan Polijā, gan Rumānijā, nu, sakaru virsnieks sauc to, kā gribat. Čehi jau tādi ir nosūtījuši, satikos ar šo čehu pārstāvi, mums noteikti jādara līdzīgi.
Lielas paldies jums. Sarunājos ar Valkas mēru Bēntu Armandu Kraukli.